Ar šīm sacensībām C100 tad arī noslēdzās 2023. gada Latvijas čempionāts motokrosā. 7 posmi, kas ir nebijis daudz, un tas ir vēsturē pirmo reizi, manuprāt, cik atceros sevi, kad Latvijas čempionāta tituls gan komandām, gan individuālā vērtējumā tiek izcīnīts 7 posmos. Protams, jā, sezona bija smaga, un tomēr mēs izturējām. Cīņas bija spraigas, jā, bija ļoti labi konkurenti. Un, kā jau ierasts pēdējos gados, MX moduls bija mūsu sīvākie sāncenši. Un šī sezona nebija izņēmums, kur bija šīs cīņas līdz pēdējiem posmam, jo atradāmies ļoti tuvu viens otram komandu vērtējumā. Bet var apsveikt pretinieku ar to, ka viņiem izdevās labāk šī sezonas izskaņa. Un Rodeo MX Racing Team ir šogad 2. vietā. Sportisti cīnījās un paldies viņiem, gan mehāniķiem, gan vecākiem, gan mūsu ikgadējiem un jauniem klubu atbalstītājiem. Un es ceru uz tikšanos arī nākamajā gadā tikpat pilnā sastāvā. Paldies!